Labai maizei ir smuki joskaņi, ir smuki jokrākši. Tas ir pats galvenais, nu, maizes cepļa, ka tie maizē te kraukši. Un vat jau captais kļova lopam, ir pazaklausam. Ka jā, smuki jokrākši. Ir neviņi jokrākši, jā, smuki joskaņi, ka grīš ar nezi. Gunita Mūrniece Krišāna ir pērnā gada jauno uzņēmēju biznesa ideju konkursa step-up uzvarētāja, kas ieguva papildus finansējumu maizes krāsnes izveidei, un šobrīd savā saimniecībā Kārsavas novada Mežvidu pagastā maizi cep pēc vecmammas receptēm, veido nātrus viestu, kā arī vāc un kaltē dažādus garšaugus. Milti laikam ir tas lātokijas produkts, nu, ko var kaut ko uztaisēt. Ir garšvīles jau, nu, mēs jau mīt īkšai baziliki, visādi tādas interesantas garšvīles, kas ir norpušis. Bet to, kas ir tepat izmantojams, tas mēs jau nav. Te pašā notra, kas ir garšvīlā, ko jau nu saņem laikiem izmantoja. Gaiļa biksa, kas drusku dūt mada garšu, raudeņa, kas aug. Ne tikai paceņā īpier, nu, pierkama īsiejama, bet ja jau, ka arī mēs Latvijas pļuvos, tikai mēs viņu mūs nezinām. Ja par to tas ir tāds bizness, kur navāk naudas. Gunita, tāpat kā citi jaunie uzņēmēji, aicina plašāk attīstīt tieši ģimeņu uzņēmē darbību un sākt ar mazumiņu, maizes, viestu un tēju, to, kas ir pieejams pašiem. Piemēram, ka esi Francijā pa īlu, ir ļoti daudz. Mazu uzņēmēju, jebkurā pilsētā, tī, kas strādāja, ka ģimenes uznāmumi. Ī paši sevi nodrošināja ar darbu, paši strādāja, paši līdz ar to ir apmierinoti savā valstī. Nu, piemēram, līdz tam vēl ir jauk. Nu pat finansiāli atbalstīti vēl trīs jauno Kārsavas novada uzņēmēju projekti, dodot iespēju jauniešiem iesaistīties reklāmas un apģērbu biznesā, kā arī audzēt arbūzus un melones Latvijas vides apstākļos. Mēs jau šobrīd esam izstodījuši pie aptuveni 100 stodeņiem. Poši jūs esam izaudzījuši no dēstim, poši izlūloši un postodījuši uz lauka un apsarbuši ar pļāvi un cekojam lēdze un novārojam un analizējam un skatāmies, kādi ir tie mīnusi vai plusi, kur mēs pieļojam kļūdzis, ko vajadzētu uzlabot, palabot, kādi riska faktori ir. Jauno uzņēmēju idejas vērtēja vietējie uzņēmēji, Kārsavas novada pašvaldības pārstāvji un eksperti. Viņuprāt, tieši jauniešu drosme, radošums un vēlme eksperimentēt ir tie faktori, kas turpmāk nodrošinās straujāku Kārsavas novada uzņēmējdarbības izaugsmi. Jo ar gadiem ejot tā pieredze uzliek arī kaut kādu savu rūgtumu un sāpju nastu, kas nu, liek palikt skeptiskiem. Bet jauniešiem šī nav tā problēma. Un jāsaka tā, ka priecāja tas, ka ir tomēr arī patriotiski jaunieši. Rēgā kopā pavadīju 6 gadus, gan studijā, gan arī strodoja, un visu 6 gadu laikā bija ļoti spiecīga vilkme atpakaļ uz laukiem. Tie vilkme un policija, kas atsagriešas šeit, un ka šeit man bija pašai savai saimnīcībai, pašai savai mūlē, pašai savai ģimeņam. Gan Kārsavas novada pašvaldība, gan uzņēmēji uzskata, ka dalība konkursā step-up dot lielāku pārliecību par sevi, ticību saviem spēkiem un motivē jauniešus palikt dzimtajā pusē un domāt par sava novada attīstību.